Par autosportu arī turpinājumā, vai ne? Jā. Šodien karsta skaļa ziņa. Reinis Nitišs nākamo sezonu izskatās, kā aizvadīs čempionu blicē. Par ko viņš tur cīnīsies, to jau mēs vēl redzēsim, bet salīdzinot par šo sezonu, kā viņam gāja, es pat gribētu teikt, nu diezgan depresīvs varēja būt Reinim noskaņojums, tad tas skats uz nākotni ir ļoti rožains. Jā, tik tiešām tur bija tik daudz atkarīgs no citām komandām, tad varēja atkal startēt savā iepriekšējā Olsberga. Labi, tas viss ir aiz muguras. Redzams, ka čons priecīgs, vai ne? Pats Reinis teica, tas viss ir aiz muguras, tagad var skatīties tikai uz priekšu. Es viņam jautāju, tev šo jaciņu speciāli uz šo darināju vai sūtīju izmērus, viņš saka, nē, aizņēmies, vēl neesot viņam apģērbs, bet jebkurā gadījumā viņš teica, ka izskatās, ka viņam ļoti labi dar, un tas tāpēc, ka pozitīvs noskaņojums, protams. Viņš ļoti daudz laika pavadīja klauvējot pie dažādu komandu durvīm, taču pie Audi durvīm viņš neklauvēja. Viņš gāja un meklēja, ko tad darīt nākamajā sezonā pēkšņi. Matijas Ekstrēms, pasaules čempions un šīs komandas īpašnieks, zvana Reinim un saka, welcome. Tā dzīvē noteikti. Es sveicināt Saldī. Tik tiešām čempionu komanda un arī pasaules čempions. Šeit mēs redzam brāļu Peipi šajā te pasaules kausa posmā Rīgā rallī krosā, kas norakinājās divi latvieši. Es domāju, ka arī viņu Artava ir šajā te ekstrēma lēmumā, jo viņi ļoti labu darbu izdarīja. Tā kā es domāju, ka ekstrēma var palepoties un pateikt, jā, latvieši baigi labo darbu izdarīja, kāpēc vēl viens latvietis nevarētu būt un tik labs braucējs kā Reinis Nitišs. Neorientējos īsti, protams, tajās specializācijās, pa ko kurš komandā atbild, bet man jau liekas, ja savējie ir priekšā, tad arī par regulējumiem un tām lietām ir daudz vieglāk, ātrāk tikt skaidrībā, nekā ja būtu jānodibina kontakts ar pilnīgi svešiem cilvēkiem. Tā kā arī tas noteikti būs Reinim plusiņš. Jā, nu tie divi mūsu mehāniķi bija tādi kā uz vienu posmu tikai. Abi bija vinnējuši to. Jā. Tur bija tāda akcija, tā kā tur noteikti būs visam cits speciālists, bet jebkurā gadījumā tagad, kā pats Reinis teica šodien telefona sarunā, ka tagad viss ir tikai viņa braukšanas prasmēs, jo principā ar tehniku un ar visu pārējo viņš būs nodrošināts, un mēs bijām klāt, mēs redzējām boksos, kā tur viss ir nostrādāts līdz pēdējām niansēm, arī marketinga jomā, nu viss tur ir perfekti. Lai izdodas.